Puiši sirsnīgi un gribētos teikt pat ģimeniski aizvadīts pagājušā gada labāko Madonas slimnīcas darbinieku un struktūrvienības apbalvošanas pasākums, kur nominācijā Gada cilvēks tika pasniegtas 2 balvas. Viena no tām – infektoloģijai un medicīniskajai direktorijai Astridai Svilānei, kura šobrīd lēmusi par darba gaitu pārtraukšanu slimnīcā. Jā, visa mūža darbs man ir šeit. Nekur citur es neesmu strādājusi un var teikt, ka mana sirds arī ir šeit joprojām, bet es arī saprotu, ka nāk jaunā paudze, ir jābūt paudžu maiņai un es tiešām ceru, ka tas nāk slimnīcai pa labu. Līdz šim brīdim, manuprāt, viss ir izdevies ļoti labi un es tiešām novēlu arī uz priekšu slimnīcai turēties. Tā kā mēs esam turējuši visos laikos, ir bijuši slimnīcai kāpumi, ir bijuši slimnīcai kritumi, mēs esam gājuši cauri krīzēm un tiešām visādām nebūšanām, bet kopumā mēs esam izpeldējuši un es ceru, ka tas kuģis arī varēs tā turpināt peldēt uz priekšu. Otru balvu nominācijā Gada cilvēks saņēma ķirurgs Ivars Pudāns. Madonas slimnīca, atšķirībā no jaunākiem kolēģiem, man ir kā ārstam vienīgā darba vieta, jā? Un šajā darba vietā bez 3 gadiem es jau pusgadsimtu strādāju. Protams, ir daudz kas padarīts, ir bijuši gaišāki brīži, ir bijuši tumšāki brīži, bet tie visi bija, kā lai pasaka, jāpārdzīvo. Un, protams, kopā ar nodaļas kolektīvu tas tika pārdzīvots. Uz RTV jautājumu, vai mediķa darbs patreiz ir pienācīgi novērtēts, dakteris atbild. Es neteikšu, ka nav viņš novērtēts. No cilvēka puses, no pacienta puses viņš ir novērtēts. Kaut gan pēdējos gados arvien grūtāk ir ārstiem, jo ārstiesības ir daudz mazākas un prasības ir lielākas. Līdz ar to medicīnas darbiniekiem pašlaik nav viegli strādāt. Taču neraugoties uz sūrumu ikdienā, ar mīlestību par savu darbu runā arī nominācijas Gada ārsts saņēmēja kardioloģe Ina Audže. Slimnīcā vienmēr laikam ir tādu saspringtu ikdienu, bet tas nes arī gandarījumu. Līdz ar to es domāju, ka tā kā es arī teicu, ka šī mana pirmā un vienīgā, un es ceru, ka arī paliks, ka ministri mainīsies, bet masterplāns nemainīsies un mēs saglabāsim savu darba vietu. Un agrāk kārt, kas arī teikts tika, ka ir tas kolektīvs, ir tā komanda. Laikam tas arī būtiskākais, ka mēs esam tā kā tāds, nezinu, maz kaut kāds mehānisms, kur katrs obratiņš griežās, līdz ar to mēs funkcionējam, jo tiešām katrs ir šeit svarīgs. Tam kā liecība ir nevien ārstu godināšana, bet pateicība katram darbiniekam, novērtējot ikvienu, kurš dod ieguldījumu slimnīcas ikdienā, tostarp māsu palīgus, apkopējus un gardrobistus. Man ļoti patīk savs darbs kā māsu palīgs operāciju zālē. Es esmu ļoti priecīga, ka es esmu operāciju zālē un ka kolēģi man ir novērtējuši. Un darbiņa pietiek un darbiņa mums ir daudz, bet man tas darbs ļoti patīk un es esmu apmierināta. Kopumā atzinības raksti un apbalvojumi tika pasniegti 8 nominācijās, taču vakara gaitā nepārtraukti izskanēja tas, ka šādu balvu pelnījis ir teju katrs darbinieks. Cilvēki ir nobalsojuši, un šie cilvēki ir īpaši godināti, bet mēs ik viens esam pelnījuši, un tiešām kopā kā komanda mēs spējam sniegt ikvienam kvalitatīvu, pieejamu un cilvēcisku veselības aprūpi. Un tas, man liekas, ir pats galvenais, ka mēs esam kā komanda. Tas arī palīdzot pārvarēt ikdienas grūtības, kādu pērn nesot trūcis. Priekšējais gads tiešām bija izdzīvošanas gads, jo visā medicīnas nozarē ir samilzušas problēmas. Un tāpat personāls trūks, darbinieki strādā uz izdegšanas robežas. Piešķirtais valsts finansējums nenosedz visus ar ārstēšanu saistītos izdevumus. Bet neskatoties uz to, Madonas slimnīca noturējās, saglabājot gan personālu, gan arī veselības aprūpes pakalpojumu klāstu. Savukārt, ja runājam par šo gadu, pēc pat notikušās veselības ministra vizītes Madonā, vīzija par sagaidāmo slimnīcai jau esot. Sapratām, ka sliktāka nebūs, bet tajā pašā laikā vēl daudz neatbildētu jautājumu. Neziņa par reformām, kā tas ietekmēs mūsu slimnīcu, neziņa par to, kā tiks risināt cilvēku resursu jautājums, jo īpaši cilvēku piesaista reģionos. Tā kā problēmas ir, šis gads mums atkal būs, mēs saprotam, izdzīvošanas gads, bet mēs centīsimies un turpināsim sniegt tikpat kvalitatīvu palīdzību mūsu Madonas novada iedzīvotājiem. Vēl tikai jāpiebilst, ka laureāti tika noskaidroti slimnīcas iekšējā balsojumā, kā arī to, ka Gada struktūrvienības tituls un ceļojošais šķīvis šoreiz intensīvās terapijas un anestezioloģijas nodaļai. Sandra Zariģa, Indras Krieviņš, RTV.